Esiet sveicināti RTV skatītāji klāt laiks ikvakara ziņu raidījumam. Un par ko tad šovakar stāstīsim? Atpūtas bāzē Gaiziņš izcēlēs ugunsgrēks, nodedzis sniega ražošanas inventārs un pacēlāja tehnika. Pēc, ka ir sadeguši pļaujmašīnas un sniega ražošanas tehnika un sūkņi un sniega lielgabalu un pacēlāja menkuru grupas. Kāda bijusi vēlētāju aktivitāte aizvadītajās 13. Saeimas vēlēšanās? Balsoju par kaut ko citu, par jaunāku, ja? Un katrā ziņā tas ir protesta balsojums. Un Dobeles novadā aizvadīta gada lielākā truša izstāde. Lai arī ugunsgrēkā atpūtas bāzē Gaiziņš, nu pat nodegusi lielā saimniecības ēka, atstājot atpūtas bāzi praktiski bez visa, kas saistīts ar sniega ražošanu. Tās saimnieki ir apņēmības pilni rasti iespēju atgūties no uguns nelaimes un iesākt to turismu biznesu arī turpināt. Par notikušo un skatu nākotnē, ziemas un slēpošanas sezonai tuvojoties plašāk Vidzemes televīzija. Par 180 kvadrātmetrus lielo saimniecības ēku Gaiziņa pakājē šobrīd liecina vien izdeģu pēdas un sadegušās tehnikas un agregātu atliekas. Saimnieki steidz uguns nelēmas vietu sakot pēc iespējas ātrāk, nespējot bez smeldzes redzēt sava mūža darbu, ko uguns mirklī pārvērtusi gruvešos. Zaudējumi ir aptuveni no 80 līdz 100 tūkstoši eiro vērtībā, tāpēc, ka ir sadeguši pļaujmašīnas un sniega ražošanas tehnika un sūkņi un sniega lielgabalu un pacēlāja menkuru grupas. Un, jo liekas, ka stāvbūt koks, bet visa tehnika, kas, kā saka, rūpi sakot, dzelži, kas stāvēja uz grīdas, uz betona grīdas, pat ir sakusuši. Ja, tā ka jāspriež par to, ka tā temperatūra ir bijusi anormāli liela. Ja, un, kā jau saimniecības mājā arī visādi ceļas, smēras un kabeļi un viss, kas ir gadu desmitiem skakrāts un lolots, nu, tas ir stundas jautājumā visi pazudis. Ugunsgrēka iemesls visticamāk ir bijis blakus esošais reklāmas baneris, ko todien valdošais stiprais vējš norāvis un uzmetis skurstenim, kur tas ilgu laiku krustē izraisot ugunsgrēku. Bez 15.6. Vēl viss webkamerā redzams, ka viss ir kārtībā un skaistā saimniecības māja stāv un apkārt ir dežūra uguntiņas deg un visu. Un 15 pār 7, respektīvi pēc pusotras stundas jau visa kora bija liesmās. Klāt tikšana maza. Ugundzēšami aparāti bija, bet nu, secin to, ka tas ir smieklīgi. Ja tur deg stāvbūve, ja, tad tāda ugundzēšami aparāti tas nestrādā. Palīgā saukt ir ugundzēsē, diemžēl saglābt neko nav izdevies. Neraugoties uz lielajiem zaudējumiem, Stradiņš optimistiski raugās uz gaidāmo ziemas sezonu, akcentējot, ka ziemas sezona atpūtas bāzē Gaiziņš noteikti tiks atklāta, jo kafejnīca savu darbu turpina, arī bērnu kameru šļūkšanas trase nav cietusi. Ir jāstrādā tālāk un tikai tādā veidā ir var rast to risinājumu tik no šīs ķibeles ārā. Tāpēc jebkurā gadījumā es zinu, kad Gaiziņu mani savu klientūru uz ziemu, uz slēpotais snowboardis, tāpat cilvēki brauc un turisti. Ja, un tas Gaiziņa punkts ir svarīgs ne tikai man, bet arī daudziem citiem. Un tas jau vien liek Jurim atkal piecelties kājās un vēl neatlaidīgāk, kā līdz šim to visu turpināt. Kā jau minēts, visvairāk ugunsgrēkā cietusi mākslīgā sniega palaišanas sistēma. Tādēļ jāatcer, ka citi slēpošanas trašu īpašnieki grūtā brīdī sadarbosies un padalīsies ar atpūtas bāzē Gaiziņš nepieciešamo tehniku. Jebkurā gadījumā ziemas sezonu mēs turpināsim, tas ir obligāti, jo ir uzbūvēta jauna kamera trase ar pacēlāju bērniem. Un viens pacēlājs ir darba kārtībā, problēma ir tikai tur, kad varētu mēs iesākt to sezonu mazliet vēlāk, bet tas, ka viņa būs, tas ir viennozīmīgi. Mazais Golgātskās slēpošanas trasi ir darba kārtībā. Lielais 90% izdarīts jau viss bija palika, kā saka, tikai aste. Un tā aste nodega. Kā uzsver Juris Stradiņš, tik grūtā brīdī ļoti būtisks ir līdz cilvēku atbalsts, un Gaiziņa saimnieki to šobrīd izjūt īpaši. Nedēļas nogalēja talka lielā, man ir tiešām daudz saprat, ka ir pareizi dzīvots līdz šim un daudzi tuvi cilvēki, un kas nāk un palīdz gan ar padomu, gan ar savām rokām. Būs tagad piekdien, sestdien, svētdien uzbūvēsim virs malkšķūņu vismaz pagaidi jumtu, tāpēc, ka malciņa ir malciņa, tā ir vērtība un ziema tuvojas. Un nākamnedēļ sāksim jau domāt, risināt to,
kā atgūt zaudēto priekš slēpošanas sezonas sākumu. Jāpiebilst, ka ēkas būvniecība vēl nebija pabeigta, līdz ar to nedz ēka, nedz manta nav bijusi apdrošināta tā liedzot iespēju saņemt kompensāciju. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Ziemeļlatgales iedzīvotāji iespēju piedalīties 13. Saimes vēlēšanās izmantoja līdzvērtīgi pagājušās reizes aktivitātei. Pēdējie statistikas dati liecina, ka Balvos šajās vēlēšanās bija nobalsojuši vairāk nekā 53% vēlētāju. Savukārt Pierobežas novadā Viļakā tai ir 44%. Vairums iedzīvotāju uzsver, ka jaunajā Saimā vēlas redzēt patiešām jaunas sejas, kā arī tos, kuri ar savu līdzšinējo darbu tomēr ir guvuši vēlētāju uzticību. Vēlēšanu dienā iecirkņos Balvu novadā veidojas garas balsstiesīgo iedzīvotāju rindas. Arī līdz vēlēšanām savu balsi glabāšanā nodeva 301 cilvēks. Salīdzinot ar iepriekšējo vēlēšanu statistiku, iedzīvotāji ir aktīvāki un līdz 2016. Balvu pusē bija nobalsojuši vairāk nekā 4100 cilvēku. Iedzīvotāji atzīst, ka gaida pārmaiņas un izvēlēties par ko balsot palīdzēja informācija sociālajos tīklos, kā arī masu mēdījos. Es arī skatījos debates, jā, man bija iespēja to pašai redzēt, bet es vadījos pēc tā, cik cilvēks jau ir iepriekš devis gan pilsētē, gan vispār valstī. Priekš manis šīs vēlēšanas ļoti svarīgas, jo tā ir mūsu nākotne, tie ir nākamie 4 gadi, un es uzskatu tie cilvēki, kas neatnāk šodien vai vispār nevēlas, viņi... pēc tam nevar teikt, ka kaut kas ir slikti, kaut kas ir labi, jo viņi neatstāja ne savu balsi, ne arī izsvītroja. Obligāti ir jābalso, jo ļoti daudz, kas ir atkarīgs no cilvēkiem, un ir ļoti slikti, ka cilvēki nevēlas balsot. Vajag iet izvēlēties, mainīt un sasniegt kaut ko. Ir tiešām labi pretendenti, par ko balsot. Es domāju, ka daudz kas kļūs labāks un mainīsies, un lai jaunatne vairāk iet. Daudzas ģimenes Ziemeļlatgalē un Pierobežā uz vēlēšanām dodas kuplā skaitā, pārstāvot kā vecāko paudzi, tā mācot vēlēšanu nozīmi arī bērniem, un atzīst, ka šajā reizē priekšroku devuši jaunajiem, jeb tiem, kas vēl nav sevi pierādījuši politikā. Esmu no Jelgavas, atbraukuši, kā saka, ciemos pie ielas mācas. Un arī pareizi novēlēt, kas kā katra Latvijas pilsmiņa pienākums. Pa jaunajām sējām, jo es domāju, ka vecie savi ir atsēdējuši. Un tomēr, paskatoties to vietu tieši Jelgavas apkārt un šeit, vai teikt gan kā dienu pret nakti. Tomēr, kā saka, viss notiek lielajās pilsētās, bet attīstība vajag arī šeit. Vairāk vēlam bērnu nākotnē, lai viņiem būtu labāk. Kopumā Ziemeļlatgalē būtisku pārkāpumu nav bijis, tikai daži iedzīvotāji vēlēšanās ieradās ar ID kartēm, bet bez vēlētāju apliecības. Viļakas novadā līdz 2016. Savu balsi par kādu no 16 partijām atdeva vairāk nekā 33% balsstiesīgo. Vēlētāju garākas rindas šaipus veidojās līdz pusdienlaikam. Aktivitāte no pašiem 7 rīta ir bijusi diezgan liela. Uz 2012. Ir nobalsojuši 921 balstisīgas iedzīvotājs, tas ir 22,2%. Nekodi incidenti nav bijuši, uz ir mierīgi, policijas patruļas bija apsakotus uz iecirkņus. Viļakas novada Borisovas ciemā līdz pusdienlaikam starpgadījumu nav bijis un jau nobalsojuši teju 60 cilvēki. Vēlēšanu iecirkņa pārstāvi atzīst, ka šāda aktivitāte ir salīdzinoši augsta un savas balsis šeit atstāsim arī mēs. Ausmas Prukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Un par vēlēšanām arī turpināsim. 13. Saimas vēlēšanās balsotāju aktivitāte ir bijusi zema, nobalsojuši tikai 54,6% vēlētāju. Tomēr Jēkabpilī vēlētāju aktivitāte bijusi augstāka, proti 57,47%. Par kuru politisko partiju tad visvairāk nobalsojuši jēkabpilieši? To skatieties nākamajā stāstā. 13. Saimas vēlēšanās Jēkabpilī vēlētāji visvairāk balsu atdevuši par partiju KPVLV. Šis politiskais spēks saņēmis 18,99% atbalsta. Otrajā vietā ar 17,52% ir sociāldemokrātiskā partija Saskaņa, tālāk ar 12,87% seko Jaunā vienotība, ar 10,43% Jaunā konservatīvā partija, ar 10,30% Nacionālā apvienība Visu Latvijai, Tēvzemei un Brīvībai,
vadībai LNNK. Jēkabpilī vismaz 5% vēlētāju atbalsta ieguvusi arī Zaļo un Zemnieku savienība, Attīstībai par un Latvijas Krievu savienība. Saimes vēlēšanās no Jēkabpils kandidēja vairāki pārstāvji, tostarp arī vairāki Jēkabpils pilsētas domes deputāti, no kuriem vislielāko vēlētāju atbalstu un kā liecina provizoriskie rezultāti arī vietu Saimā ieguvis Kaspars Ģirģens no KPVLV. Vēlēšanu dienā vislielākā cilvēku burzma bija vēlēšanu iecirknī, kas atradās Jēkabpils tautas namā. Man bija izšķirties diezgan viegli, es to izdarīju ātri, daudz nešaubījos. Un manā skatījumā es esmu izdarījusi pareizo izvēli. Neteikšu kādu, bet jā. Jā. Nu, sākumā varbūt bija jā, mazliet šauba tāda. Pēc tam sākām tās programmas, tās uzstāšanās pirms vēlēšanu. Ieklausīties, papētīt tā, bet nu, jā, nu, īstenībā doma bija jau pašā sākumā, nu, apstiprinājās mana doma, es arī domāju, ka esmu pareizi izdarījusi. Jā, jūs diezgan atbildīgi izturaties par šo procesu. Noteikti, jā. Tāda laime gadās reizi četos gados tomēr, jā, kaut ko izteikt savu viedokli un tā kā, nu, cerēsim, ka šoreiz viss būs, nu, veiksmīgāk kā citas reizes. Jaunās partijas, cerams, ka ienesīs kādu jaunu dvesmu. Jaunās partijas? Jā. Tie paši vecie buki. Nē, par veciem bukiem šoreiz nebalsojam. Kopā Jēkabpilī bija 9 vēlēšanu iecirkņi. Vēlētāju aktivitāte – zema, tomēr lielāka nekā valstī kopumā – 57,47%. 218 cilvēki balsoja savā atrašanās vietā, notika izbraucieni uz personu dzīvesvietām, kā arī uz Jēkabpils reģionālo slimnīcu un Jēkabpils cietumu. Jēkabpils vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja Ivata Upmace informē, ka vēlēšanas pilsētā pagājušas mierīgi, starpgadījumu nesot bijis un arī varas iestāžu iesaistīšanās nesot bijusi nepieciešama. Jēkabpils vēlēšanu komisijas rīcībā nav informācijas arī par iespējamajiem pārkāpumiem pirms vēlēšanu dienās un vēlēšanu dienā. Centrālās vēlēšanu komisijas apkopotie vēlēšanu rezultāti liecina, ka iekļūšanai Saimā nepieciešamo 5% barjeru pārvarējušas 7 partijas un partiju apvienības. Saskaņai parlamentā varētu būt 23 vietas, KPVLV un jaunajai konservatīvajai partijai katrai pa 16 vietām, Attīstībai par un Nacionālajai apvienībai visu Latvijai Tauzemei un brīvībai LNNK katrai pa 13 vietām, Zaļo un Zemnieku savienībai 11 vietas, bet jaunai vienotībai 8 vietas. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Savukārt Talsu novadā no mazliet vairāk kā 24 000 balsstiesīgo vēlēšanās nobalsoja 56%, un tas ir par 1% mazākā aktivitāte nekā 12. Saimes vēlēšanās. Lai gan liela daļa vēlētāju atzina, ka šogad esot bijis grūti izdarīt izvēli, par ko tad balsot, pēc Talsu novada vēlēšanu komisijas informācijas vēlēšanas novadā aizvadītas mierīgi. Talsu novada 25 vēlēšanu iecirkņos kopumā nobalsojuši 13 667 balsstiesīgie cilvēki. Visvairāk balsis tikušas politiskajai partijai KPVLV, otrajā vietā ierindota jaunā konservatīvā partija, trešajā – Nacionālā apvienība visu Latvijai, Tēvzemei un brīvībai LNNK, ceturtajā – Zaļo un Zemnieku savienība, savukārt piektajā vietā cilvēki ierindojuši partiju Attīstībai par. Vēlšanas noritēja ļoti mierīgi, cilvēki ļoti daudz nāca balsot, visos iecirkņos visas dienas garumā veidojās rindas, bet rindas nebija tāds, kad bija jāstāv aiz durvīm. Protams, bija atsevišķi gadījumi, kad piemēram Talsos kultūras namā vai piemēram Baltajā mājā bija rindas, kad nelaidām cilvēkus iekšā, lai nobalsotu, jo vienkārši nevarējām viņus fiziski paspēt apkalpot visus. Cik viegli vai grūti bija izdarīt izvēli, par ko atdot savu balsi, jautājām cilvēkiem vēlēšanu dienā. Ļoti viegli. Kādā ziņā? Kāpēc viegli? Nu, tāpēc, ka ir tikai viens cilvēks, kas ir spējīgs lekt acīs pārējiem. Jūs varat iedomāties, kurš tas ir. Vai ne? Artus Kaimiņš. Lai gan daudz viņu uzskat par ākstu, bet es tā nedomāju. Man bija viegli. Es sen esmu sakojis līdz tam un par to arī izlēm, par ko balsēju. Nu, tāpēc, ka ir jauni cilvēki ar jaunu motivāciju, kaut ko veidot, tāpēc. Balsoju par kaut ko citu, par jaunāku, ja? Un katrā ziņā tas ir protesta balsojums pret to, kas valstī notiek. Jo balsot īstenībā, ja kā tā padomā, nav par ko. Vai balsojāt jau par esošajiem spēkiem vai jaunajiem? Vēlētos jauns.
Tas, tāpēc, ka pārmaiņas ir vajadzīgas strādājot Latvijas reģionos, var redzēt, kā tā valsts iet, viss uz leju iet, vienkārši tendencēts uz leju. Gribam kaut ko jaunu. Nu, bet nu redzēs, cik mainīsies. Arī jaunie spēki ievēlētos, varbūt mainās viss tas pasākums. Ne visi iedzīvotāji šajās vēlēšanās devās uz savai dzīvesvietai tuvāko vēlēšanu iecirkni. Talsos sastapām cilvēkus, kas atbraukuši no citiem novadiem, arī pat no otra Latvijas gala Daugavpils. Nu, man patīk jūsu saraksti, tāpēc es balsoju par jau kuro gadu šeit braucu. Jā. Man tie populisti galīgi nepatīk, es vairāk balsoju par stabilitāti un jau tādām vērtībām, kuras jau gadu gaitā ir pārbaudītas par zaļiem un zaļiem un zemniekiem. Katram vēlētājiem ir sava pieeja, kā viņš izvēlas par ko atdot savu balsi. Citiem tā ir individuāli izstrādāta stratēģija, citiem kopīgi izsvērts un izdiskutēts lēmums. Talsu florbola komanda izlēma balsot par vienu partiju un par to arī nobalsojām. Pēc kādiem kritērijiem jūs to izlēmat? Visādiem bija dažādi viedokļi un tad kopīgi vienojāmies un visus par un pret un nobalsojām. Tātad šobrīd ir agrs salīdzināšu, nu jau pusdienas laiks, es nevēl tas paņēmis līdzi savu mugursomu. Es cenšos apbraukāt pēc iespējas vairāk vēlēšanu apgabals, noskaidrot, kas tur ir pa cilvēkiem, un izdarot savu izvēli, es noteikti vadīšos pēc to, ko es redzēšu, kāds cilvēks te ir sarakstājis pazīst, nu konkrēti personīgi vai kādā citā veidā. Šobrīd Kurzemes rajonā, reģionā man ir kā 2-3 cilvēki, kurus es vēlos redzēt Saimā, nu skatīšos, kas būs Rīgā vēlāk vakarā un varbūt paspēšu Zemgales apgabalu šodien apmeklēt, jā. Pēc Talsu novada vēlēšanu komisijas sniegtās informācijas, vēlēšanu biļetenus cilvēki aizpildīja akurāti. Viena ar dažiem izņēmumiem, kur vienā aploksnē vēlētājs bija ievietojis divas vai vairākas vēlēšanu zīmes, kas pēc vēlēšanu noteikumiem netika skaitītas. Kristīne Freimane, Girts Grenevičs, Talsu televīzija. Ar tautas lietišķās mākslas studijas Bauska izstādi katram pašam savu tērpu pēc restaurācijas atklāta 20. Gadsimta sākumā būvētā Bauskas muzeja ēka. Cīņa par Bauskas vecpilsētas atdzimšanu sākusies jau 2003. Gadā, kad tika izveidota biedrība, tomēr pārmaiņas notiek ļoti lēni. Pēc otrā pasaules kara izveidotais Bauskas muzejs aizņem vairākas ēkas vecpilsētā. Viena no tām 1901. Gadā būvētais un vairāk kārt pārbūvētais zirgu stalis, kas vairāk nekā pēc 100 gadiem atkal atguvis savu vēsturiskos posmi. Un tas nozīmē ne tikai šis te plānojums vai ailu sadalījums logu durvis, bet arī fasādes krāsojums un pilnīgi visas būdetaļas, par kur es gribētu teikt, ka tas ir īpaši svarīgi, jo ņemot vērā, ka ļoti daudz krāšņu šai it kā saimnieciski vienkāršajai ēkai nav, mēs centāmies saglabāt pilnīgi visas vēsturiskās būdetaļas. Vēsturiskā veidolā atjaunotas pilnīgi visas būdetaļas, tās ieskaitot pat vissīkākās veidojuši vietējie amatnieki. Izveidotā kopaina nevien parāda, cik krāšņas bijušas, pat šķietam vienkāršas ēkas, bet arī iezīmē jaunu vaibstu vecpilsētā. Vecpilsētā ir daudz ēkas, citas varbūt pat nu, ir skaistākas, bet tanī pat laikā viņas ir vēl vairāk nolaistas. Šī jau vēl puslīdz bija kārtībā, bet nu, ir jau starp No pašvaldības īpašumus tos mēs varam sakopt, un šī nav ne pirmā, ne būs pēdējā, kuru to izdarīsim. Žēl pat tām, kas ir privāti īpašumā, un var saprast, ka privāti īpašniekam nav tādu līdzekļu kā pašvaldībai. Muzeja renovētajā daļā atrodas izstāžu zāle, ko par savu sauc tautas lietišķās mākslas studija Bauska, kas šogad atzīmē savu 62. Gadskārtu. Pēc gadu ilgušajiem remontdarbiem tajā kā pirmā atklāta izstāde katram savu tērpu. Katram vārdam šeit teikumā ir liela nozīme, jo katrs pats mēs esam individualitāte, katrs pats mēs esam īpašs, katrs mēs esam ar saviem talantiem, savu darbu, savām dāvanām. 20 tērpus, no kuriem vairums ir tautas tērpu, darinājušas ap 30 studijas dalībnieces. Izstāde muzejā būs apskatām līdz 11. Novembrim. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Edijs Pālēns ir viens no atpazīstamākajiem Latvijas fotogrāfiem. Viņa veikumu ikdienas redzam lielākajos medijos. Šoreiz apkopojot vairākus foto, viņš savā dzimtajā pilsētā Ogrē atklājas izstādi, kura galvenie varoņi ir 13. Saimas vēlēšanu plakāti.
Pāris dienas pirms 13. Saimes vēlēšanām Ogres vēstures un mākslas muzejā savu personālu izstādi Viss būs labi atklāja ogrēnietis fotogrāfs Edijs Pālens. Veicot savus ikdienas darbus, strādājot Nacionālajā informācijas aģentūrā Leta, Pālena uzdevums ir iemūžināt svarīgākos sabiedriski politiskos, ekonomikas, kultūras un sporta notikumus gan Latvijā, gan ārvalstīs. Šeit viņš vispār aizgāja, man nezinot. Es biju teikusi visiem, ka jāiet reklāmas bildēt. Un Edijs atnesa, es tik gardi smējas. Senis nebija tik gardi smējas, jo kaut ko tādu es pat nebija pamanījusi un nebija iedomājusies. Izstādes galvenie varoņi ir gan iepriekšējo, gan pēdējo vēlēšanu partiju plakāti. Dažādos leņķos pilsētvidē tiek kļūst komiski vai tieši pretēji, lai aizdomāties par politiķu saukļiem un reālo ikdienas dzīvi Rīgas ielās. Man nav mīļākās tēmas, es esmu fotožurnālists, es iemūžinu. Doks mums ir apkārt, lai grib parādīt cilvēkiem to, ko viņi nepamana, jo dažreiz kaut kādā pa ielu staigājot, mēs vienkārši duram uz priekšu un mēs nepaskamies augšā kādas, nezinu, mājas karnīzes vai kāda tur tā arhitektūra vai varbūt otrā stāvā vai trešā stāvā ir kaut kas logā interesants. Un tāpat ar šai izstādē es gribēju parādīt to, ka kaut kādā momentā attiecīgā leņķa var saskatīt kaut ko tādu interesantāku. Izstāde Ogres un vēstures mākslas muzejā būs apskatāma līdz 4. Novembrim. Kristi Dzidzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas. Dobeles novadā aizvadīta gada lielākā trušu izstāde, kurā noskaidrotas labākās šķirnes kolekcijas. Par izstādes čempionu šogad atzīts Kastor Reks šķirnes trusis. Truši ir visātraudzīgākie un ražīgākie lauksaimniecības dzīvnieki, un tieši šī iemesla dēļ to audzēšana iegūst aizvien lielāku popularitāti. Latvijā truškopība ir sena vēsture, bet lai iegūtu kvalitatīvākus un produktīvākus pēcnācējus, svarīgi ir vaislas materiāla kvalitāte. Eiropas trušu šķirņu katalogā iekļauts 160 šķirnes. 22 šķirņu truši savu krāšņumu izrādīja Latvijas sīkdzīvnieku audzētāju biedrības gada lielākajā izstādē. Un tas ir arī mūsu darba rezultāti gan šķirnes, gan pāraudzības saimniecībām. Rāda, ko nu gada laikā, kādi sasniegumi. Ir tādi atsevišķi rādītāji trusēnu saglabājamība. Mātei pienīgums, un tas viss atsaucas tālāk uz jaunajiem trusēniem, kuri savukārt tiks kādā saimniecībā nopirkti. Izstādē piedalās 190 truši un apmēram tik liela esot arī vidējā trušu audzēšanas saimniecība Latvijā. Lielākoties tās ir hobija saimniecības vai papildus nozara biznesā. Viegli nav un neteiksim, ka liela peļņa. Tur ir cik saņem, tik arī atdod, vienīgi arī kādreiz koku cērts skaidrs lec, kaut kas jau mājās arī pašam paliek. Lai gan aizvien vairāk tiekot izkopts jaunas šķirnes, latvieši esot konservatīvi arī trušu izvēlē. Tas ir kalifornietis, burgunda, lielā šinšila, tāds, ko cilvēki zina, ka kaut kas jauns ir, tad tā ar aizdomām viņi tā, kas no tur izaugs un kāds būs, bet kad jau iepazīst, tad ir labi, jo tagad ir jaunas daudzas, tiešām šķirnes labas. Lai noteikti labākās šķirnes kolekcijas izstādē apskatāmie truši tika vērtēti pēc 7 kritērijiem. 97 punktus no iespējamiem 100 ieguva Anita Gabranova no Dobeles novada ar Kastor Reks šķirnes trusi, kas saņēma arī izstādes čempionu titulu. Pēc eksterjēra ir sasniedzis lielākos punktus šajā izstādē, un ar to viņš ir kļūst par čempionu. Un ko jums tas dod? Man labs vaislas materiāls veidojas. Un arī tas, kad man ir jau, es varu pierādīt, ka man ir vaislas materiāls mammī tēvu labi un es audzēju labus bērnus. Pasaulē truša audzēšana vēršas plašumā un interesi par pukainiem skaistuļiem palielinoties arī Latvijā. Lauksaimniecības datu centrā pašreiz reģistrēti 33568 truši. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ar to arī šovakar mēs ziņu raidījumu noslēgsim. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Tiksimies jau atkal rītvakar.